esat sveicināti vasaras svētkos. Šodien mēs jums esam sagatavojuši kādu īpašu stāstu. Mēs tiksimies ar zinātnieci, ārsti, kuras ap citu mācības augstskolā uzsāka 16 gadu vecumā. Pēc tagad viņa ir viena no atzītākajām speciālistēm Eiropā tieši savā jomā. Pēc tam dosimies tieši pie Signes Mērānes uz viņas svētnīcu. Un tā ir virtuve. Stāstu sēriju Personība medicīnā iedvesmo Veselības centrs 4. Kāds būs mans rokraksts 21. Gadsimta Latvijas medicīnas vēstures grāmatu lapas pusēs? To taču der noskaidrot, vai ne? Kopā ar jums ielūkosimies ārstu ikdienā, kad viņi nomet savas speciālista bruņas, kļūstot vienkārši par tēviem, mammām, par savu mīļo cilvēku tuviniekiem. Un to darīšu es, Hosams Abumeri, 12 stāstu sērija, kas veltītā Latvijas simtgadē. Jana Janovska, Veselības centrs 4 filiāles dermatoloģijas klīnika un Capital klīnika Rīga dermatoloģi, preventīvās medicīnas speciāliste. Rīgas Stradiņu universitātes iekšķīgo slimību katedras pasniedzēja, zinātniskā pētniece. Baltijas preventīvās un pretnovecošanās asociācijas prezidente. 2016. Gadā tiek apbalvota kā viena no jaunākajām līderēm Latvijas zinātnes un medicīnas nozarē. Šodien mums ir īpaša tikšana ar talentīgā, skaistā, jauna daktere. Man pirmais jautājums būs par to, kā tu varēji 16 gadi vecumā pabeigt 12 klasi un sākt kā studente medicīnas akadēmija. Tie jautājums ir laikam priekš manīm vienkārši, jo laikam mērtiecība un disciplīna ir tās lietas, kuras visu dzīvi man iet roku pa rokai no paša bērnības. Līdz ar to priekš manīm laikam perfekti ir par maz. Man nāk prāta par pasniedzēju. Es domāju, no žēl, ka es neesmu studenta tagad medicīnas akadēmija, un jūs esat manas pasniedzēja. Tas jau būtu ļoti labi. Visticamāk, studenti, ārzemju studenti, tu māci pareizi? Ārzemju, jā. Nu, kā viņi var izturēt to stundu ar tik skaits blondīnis? Mums ir 3 stundas. Jā. Vienā nodarbībā, un nu, es domāju, ka mums tas kontakts rodās jau pirmā reize. Es pozicionēju to, ka es varu daudz ko iedot viņiem, un viņi daudz ko varat iedot man. Process. Tas jā. Process, kad es arī no viņiem mācos. Līdz ar to mums komunikācija bieži vien ir ļoti laba, vienkārši, un draudzīga. Pirmā reize mēs jau visu saprotam, bet toties viņi saprot, ka es esmu ļoti prasīga. Man ir vajadzīgs rezultāts. Par Jānu jau viņas darbi stāst, līdz ar to tu gribi mācīties pie tiem labākajiem. Un viss sākās ar to, ka es viņu pat iepriekš tā nezināju, nebija dzirdējusi. Un sanāca, ka studiju laikos viņa mums aizvietoja vienu pasniedzēju, kurš bija saslims. Un tad es viņu ieraudzīju, protams, ar savu harizmātismu un šārmu viņa apbūra, un tepat laikā arī ar savām zināšanām. Meklēju par viņu, protams, informāciju, un viņa arī pati mums sāk nedaudz par sevi stāstīt, un tā viņa mani apbūra visā tajā savā, teiksim tā, varā krāšņumā, kad es domāju, ka tas arī tā grib, arī grib izaugt, izsisties. Mēs ejam atpakaļ par skaistumu. Es saprotu, ka tev ir 5 patenti, kas ir tiešām saistīti ar skaistumu. Jā. Pareizi? Tagad tu gribēji, lai cilvēki, tu redzi sevi vienmēr jauna, arī apkurā vecumā, un tāpēc tu izgudro kādu krēmu, kas likt cilvēki izskatīsies jauns vienmēr. Es redzu sevi laimīgu. Un līdz ar to man liekas, ka tas spožums acīs, viņš arī padara sievieti daudz skaistāku. Bet tas ir, kā es sevi redzu, runājot par patentiem un par krēmiem, kā tas ir attīstījies. Ir tā, kad es taisīju savu zinātnisku pētniecību un disertācijas darbu, man rodās vairāki jautājumi, kuri man vienkārši ir pietrūkuši. Tādi, kas mums ir aptiekās, mums pietrūkst kaut kādas aktīvā viela komponente. Un līdz ar to es vienkārši sapratu, ka man ir pašai jāizgudro preparāts, kurš risinās konkrētu
problēma? Cilvēks, kurš mīl savu darbu, kurš joprojām ir ieinteresēts iet tālāk, jā, principā viņa varētu nu, mazliet piebremzēt, jā, tā kā viņa varētu, bet viņa par to pat nedomā. Viņa katru reizi, kad mēs satiekamies, viņas jautājums ir, ko mēs tālāk darīsim, jā, kā labāk to izdarīt, jā, viņa, nu, no šī viedokļa, jā, viņa ir ļoti progresīva. Varbūt pastāst par to preventīvā medicīna, par to genetiku, par anti-age jomas? Man vienmēr bija ļoti, ļoti svarīgas detaļas. Man bija svarīgi saprast, kas un kāpēc un kā to konkrēti var atrisināt. Līdz ar to varbūt tā izsaukums un baudu pēc zināšanām deva man iespēju ļoti, ļoti daudz tik tiešām mācīties ārzemēs. Tā ir Prāga, tā ir Brisele, tie ir 4 gadi Parīzē, Luksemburga, Vācija. Tiešām laikam visa Eiropa ir izbraukāta. Un tas bija paralēli darba laika, paralēli mācības? Tas bija paralēli, jā, jo man vajadzēja arī strādāt. A kā visu var paspēt? Nu, galvenais ir vēlēšanās. Jo, principā, es tomēr uzskatu, ka nav nekas neiespējams. Jo, kā mēs sakam medicīnā, per aspera ad astra, caur iekšiem līdz zvaigznēm. Līdz ar to, kad ir vēlme un kad ir mērķis, tas pilnīgi viennozīmi, ka viss ir iespējams. Jo ir tāda stereotīpa, ka, piemēram, nu, tik smuka sievietē, nu, nevar būt zinātniece, piemēram. Nu, zinātniece jābūt tāda ļoti tāda nopietna sieviete, brillēs, piemēram. Nu, nav tik blondīna varbūt, maz make-up. Nu, nav laika rūpēties par sevi baigi, kāpēc nu, viņai jāstrādā dienu naktī. Jums ir taisnības. Stereotipi arī ir jālauž mūsdienās. Un 21. Gadsimtā sieviete ir tiešām diezgan nozīmīgs izaicinājums. Viņai jābūt gudrai. Vīriešiem ar vienu patīk multifunkcionāls tāds komponents. Līdz ar to vienkārši ir jāmīl sevi, ir jādraudzējās ar sevi, ir jāsaprot, ko tu, kādu ieguvumu vari paņemt no šīs dienas. Līdz ar to es ceļos nu, netik agri ap 6:00. Tas ir plus minus man ikdien. Visu var paspēt gan no rīta paskriet, gan uzfrišināt sevi, gan arī... Tātad sportot, make-up, prēpes izvēles, viss ir tā kā no rītā. Un pēc tam mēs uz darbu vai uz... Ja tu nes tālāk sevi dzīvē, tādu, kā tu sevi redzi un kā tu gribi, lai cilvēks tevi arī uztver. Jo, principā, mēs arī esam atbildīgi par to emocionālu komponenti, kas ir apkārt mums. Kā tu atpūties? Nu, labi, es saprotu, ka tā emocionālā stabilitāte jābūt, tad tu atradi savu hobiju gleznošanā un tu atpūties ar to. Un tas ir viss? Vai ir kaut kāds vēl cits? Nē, man ļoti patīk ceļošana. Ceļot man ļoti, ļoti patīk un kaut ko jaunu redzēt un izjust jaunas aromātus, jaunas smāržas, jaunas ēdienas, landšaftus. Tiešām kaut kas, es esmu ļoti, ļoti kaisla pret dzīvi. Līdz ar to man ir ļoti interesanti uzņemt arvien vairāk un vairāk. Gleznot, piemēram, kā ar gleznošanu? Ar gleznošanu ir tā, ka, protams, ļoti, ļoti svarīgi ir iedvesma. Cik nu tas banāli neizklausītos iedvesmā, bet tik tiešām dzīvē nav viss tik vienmēr rozā un gaisīgi. Kad ir ļoti, ļoti saspringts grafiks, kad tiešām ir sarežģīti gadījumi, sarežģīti pacienti, tad īsti nav līdz gleznošanai. Bet, kad ir tāds mierīgāks laiks, tad tiešām gribas iztaisīt un gleznot. Man vēl joprojām jautājums par to, 16-gadīgs bērns var tikt uz medicīnas akadēmiju vai sadzina universitāti un doma uzreiz par medicīnu. Kāpēc? Man arī bija tā, ka es diezgan agrīni sākus iet skolā. Arī vienlaicīgi es sākus iet klavieru skolā. Un, tad 5 gadi vecumā? Jā, vienlaicīgi man jau bija
tāds nedaudz eksperiments, kad es gāju divās skolās, mūzikas skolā un parastā skolā. Līdz ar to man tas režīms tāds diezgan nopietns, viņš jau ir pierasts. Un, bet tā bija vecāka izvēle? Nē, es pati gribēju. 5 gadi vecumā? Jā. Ātri gribēju uz skolu? Jā. O, kāpēc? Nu, man vienkārši, man ļoti zinkārība. Tad bija bērnība tāda, normāla bērnība, ka visiem normāla bērnība? Jā. Jums bija tāds, piemēram, smukas bārbīs? Un... Tas ir, tie ir arī mītī, kas ir normāla bērnība. Katram individam ir sava normāla bērnība un sava normāla dzīve. Un man nekad negribējās terēt to laiku lieki. Tāpēc man arī bija vēlēšanās ātrāk pabeigt skolu, jo man gribējās kaut ko vairāk, kaut ko nopietnāk. Un ātri? Jo, un ātri. Un līdz ar to, jā, kad es pabeidzu 16 gadu skolā, man bija ideja, līdz šim es esmu strādājusi modas industrijā, fashion weekos un kaut kādas žurnālos, modas žurnālos, man vienmēr tas ir mode un skaistums ir pievilcis. Bet pēc tam es esmu sapratusi, ka... Tu esi mākslinieka arī, es tevi. Mākslinieci, piedod, mākslinieci. Nu, vispār tas laikam raksturs, viņš dvēselē ir tāds, nu, radošs. Teiksim tā. Bet līdz ar to es vienkārši sapratu, ka man gribās kaut ko vairāk, kaut ko sarežģītāk, un es aizgāju medicīnā, lai arī cilvēkus ne tikai no ārpuses safrišinātu, sapucētu, bet arī palīdzētu kaut kā nopietnāk. Viens putniņš pačvināja man pirms kādu laika. Kā veselības centra 4 dermatoloģijas klinikā strādā ļoti efektīga un krāšņa daktere, kuru varētu uzrunāt klubā kā modeli. Es izdomāju, ka zvanīt par tiešo laikam nebūtu īsti pareizi, tāpēc es atradu sev uz ādas labojam vietu un pieteicu uz vizītē. Taču aizejot, izrādījās, ka ar vienu vizīti ir pa maz, ka mana daktere Janovska un ar lāzeri jāpadraudzējas ilgāk. Es arī labprāt ļāvos šim procesam, jo daktere neapšaubām piemīt šarms. Viņa ir ļoti, ļoti iejūtīga, sievišķīga un mierīga. Un rezultātā es savu ādu savētu kārtībā, bet 2 gadu laikā man nav izdevies viņu dabūt klubā uz erotizētu fotosesiju. Es nesen... Es neatceros, cik sen atpakaļ Facebookam esam draugi, un es redzēju, ka jau par Forbes kaut kādu balvu bija. Varbūt pastāst par to, kas... Jā, tiešām vienkārši kaut kādā momentā, nedaudz vairāk par gadu atpakaļ, man e-pastā atnāca tāds ziņojums, kad, ziniet, nu, jūs, Jana, esat iespaidojusi mūsu komisiju, žūriju, un mēs tā kā esam izlēmuši, ka jūs esat līdz 30 gadiem viena no talantīgām ārstēm vai jomā medicīnā. Nu, tā es kļuvu par Forbes meiteni. Kas var būt tādi plāni nākotnē? Kā tu turpināsi? Kā tu redzi savā dzīvē? Gudīgi sakot, es vienmēr esmu diezgan atvērta pret kaut kādiem piedāvājumiem, kaut kādām jaunām tēmām, kaut kādām, bet tas ir viennozīmīgi, tā ir medicīna. Bet Latvija? Un tagad un patreiz tas ir viennozīmīgi, ka Latvija. Nebija nekādu tādu, piemēram, piedāvājumu? Nē. Brauc kaut kur strādāt un palikt ārpus Latviju? Nē, nu šobrīd mani gaida Monako un Parīzē. Tās ir divas vietas, kas tagad jau 3. Gadu man piedāvā labus variantus, lai es tomēr tur tā kā strādāju. Bet es priekš saviem esmu sapratusi to, ka es esmu gan piedzimusi šeit, gan arī principā Latvijā. Es esmu tas, kas es esmu. Es esmu šeit attīstījusies. Man ir devusi izglītību, man ir valsts izglītība budžetā. Līdz ar to... Esot labi, ka tu tā doma? Nē, līdz ar to man vienkārši liekas, un tev ir tas, ka, ko tu vēlies, un tas, ka, kas tu esi, līdz ar to vienkārši jāattīsta sevi, sava personība, un jādod arī tā turpmāk arī nākamam paudzē, dot tādu iespēju ticēt sevi.
nevis, teiksim, teikt nē, vieglāk varbūt es padošos, vieglāk es atradīšu kaut kādus negatīvus momentus, bet es domāju, ka vienkārši jādod iespēju ticēt sevī, iet uz priekšu, līst pa logiem, es nezinu, izsist durvis vai vienkārši uzmaidīt. Es domāju, ka šis bija labs vēstījums visiem 9. un 12. klases audzēkņiem. Proti, ka ar smagu darbu ir iespējams pilnīgi viss, atvērtas ir visas durvis. Tagad reklāmas pauzīte un pēc tam dosimies pie garšas pazinējas Signes Mērānes. Mēs viesojamies pie garšu pazinējas Signes Mērānes, viņas drošajā teritorijā, kas noteikti ietekmē viņas labsajūtu. Sveika, Signe, tā ir virtuve, tā ir, jā? Tā ir virtuve, jā, man templis, mana meditācijas vieta. Nu, lūk, un kopīgi mēģināsim atrast to labsajūtas formulu, jo kā tad ir? It kā ēdam pareizi, veselīgi, sportojam, nu, ar tiem grēkiem arī tā cenšamies, nu, ļoti daudz negrēkot, bet dažkārt ir tā, ka nu nav garstāvoklis, ne no rīta, ne pusdienas laikā, ne vakarā, un traucē visu pumpa uz degu, un nezinu, vienalga, kas vēders vai viss. Tu noteikti esi cilvēks, kuram es varu jautāt, vai ir tā, ka tu esi tas, ko tu ēdi? O, 284%. Es vispār uzskatu, ka nu, cilvēki tomēr mūsdienās pa maz pievērš uzmanību tam, ko viņi ēd, jo, kā saka, mēs varam pirkt visu kaut ko, tērēt naudas daudz ko. Protams, ir foršs nopirkt labas drēbes, ir nopirkt foršs apavus, man arī tas viss patīk. Bet tas viss ir ārpusē. Un tad, ja mums nav sakārtot tā iekšpuse, tad man tāks tam visam ārpusējiem nav nekādas jēgas. Tad es nonāku pie secinājuma, ka tomēr tā daļa no labsajūtas formulas slēpjās tajā zarnu traktā. Es teiktu tā, kad izlasot... Rūpjas skan, bet... Nē, tas neskan pat rūpjas. Esmu arī tagad lasījusi pāris grāmatas tieši par to zarnu traktu, un tieši tā arī ir, kad īsnībā mēs pat neapzināmies, ka lielākā daļa mūsu veselības problēmas sākās tieši ar zarnu traktu. Tas taču ir moderni tagad rūpēties par veselīgu dzīvesveidu, veselīgu ēst. Tad man jautājums, kurā brīdī es varu apgalvot, ka es ēdu veselīgi, un kurā brīdī neveselīgi, jo katrs taču tik dažāds un atšķirīgs, ritms, vispārējais, miegs. Nu, jā, es teiktu tā, ka viens, nu veselīgi ir, teiksim, ēst sabalansēt, protams, ka sabalansēt var būt dažādi. Par balansu tu stāstīji, tad mums šobrīd arī kaut kas sabalansēts taps, man jau šķiet, ka šis ir mūzikas instruments, bet noteikti tā nevar jokot pret tās virtuvē. Droši, ja vien nekas neplīst, tad nelīst ārā. Jā, galvenais, lai cilvēks gatavo un pats seko līdz tam, ko viņš grib un kas garšo. Kas mums ir paredzēts? Mums ir paredzēts tas, ar ko vienmēr ir jāsāk diena, ar brokstīm. Un es cenšos viņus taisīt arī mājās lielākoties. Viens no iemesliem ir tas, ka veikala muslī pat bioloģiski ir super, super garšīgi, bet tur ir ļoti, ļoti daudz cukuru vai saldinātāju. Bet mājās taisot, es taisu pati. Tā kā es vēlos. Anatomiski pētot mūsu vēderi, tad no skolas laika atceros, ir labās baktērijas, kas tur veido to mikrofloru, bet nu, problēmas dažkārt rodās, ja mēs šo ideālo ķīmiju izjaucam. Nu, man tā pieredze laikam bija diezgan, es teiktu, smaga. Nu, tādā ziņā smaga, kad pirms 2 gadiem, kad es arī iepazinos ar, nu, vispār ar baktērijām kā tādām, ko tu var lietot, man bija ļoti daudz ceļojumu. Mums bija vienā gadā kaut kādi 12 lidojumi, un, protams, ka katrā no šiem, viens jau ir tas, ka lidojums jau pats par sevi ir pārdzīvojums ķermenim, gan zarnām, gan sejai, gan ādai, visam. Tāpēc, kad gan vide, kur mēs esam, gan mēs samainam pārtiku, tas jau ir grūti. Un tad, un, protams, kad, nu, tā, kad es lidoju, man ir citreiz dienā 3 dažādu restorānu apmeklējumu vai vēl kaut kas, un tā ir vienmēr jauna informācija vēderam. Pēc šiem 12 ceļojumiem es atgriezos atpakaļ, un man āda bija vienkārši tā, kad es domāju, kad es teikšu prātā, nu, pumpas bija manāks visur, un es sapratu, ka, nu,
viss nav kārtībā. Nu, viens ir tas, ka loģiski es saprotu, kad ir noguris ķermenis no ceļošanas, bet kaut kas vēl nav. Un tad, jā, mēs sākām pētīt ar manu dermatoloģi, ko darīt, un tad viena no lietām, ko viņa man ieteica lietot šīs baktērijas, lai tiešām normalizētu to mikrofloras darbību, tāpēc, ka viņa uzskatīja, ka pirmais un vienīgais, kāpēc visas tās pumpas ir tāpēc, ka ir bijis tik daudz šie pārtikas šoks, produkti, jā. Šie šoki visa gada garumā, kad vienkārši zarnām ir tāds, viņas tur jūk prātā. Ko tu lietoji, kas palīdzē tev? Un, es skatos, mums uz galda ir liela biotika, acīm redzot, nu, tas te ikdienā ir šeit. To es arī sāku lietot un... Es pamēģināju vēl pirms tam dažus citus, bet tad, kad es iepazinos ar šo, man patiesībā tās izmaiņas notika burtiski 3-4 nedēļu laikā. Āda pilnībā normalizējās un viss pārējais arī. Lilbiotika ir viens no maniem favorītiem, probiotiskajiem preparātiem, jo tajā ir ļoti liela deva šo te labo baktēriju. Un arī ir tātad dažādi šie te mums nepieciešamie štammi, praktiski visi visnepieciešamākie. Liels daudzums, liela koncentrācija šīs te baktērijas mums nodrošinās arī labāku efektu, jo, teiksim, skaidrs, ka ir viena barjera, jebkuram medikamentam, arī probiotiķim, tā ir kuņģa skābe. Jā, tātad, jebkuram probiotiķim ir jātiek cauri nu, šeit kuņģa skābējai videi. Un liela probiotiķis, liela biotika ir īpaši ar to, ka viņiem ir speciāls šis te apvalks, kas nu, tā kā spēj iziet cauri kuņģa vidēji, nemainot to savu, tās savas īpašības. Daudziem mēs vienalaiz šķiet, ka probiotiķi jālieto tikai tad, kad vēders ir uzpūties, tā teikt, jāatdzēš ugunsgrēks, bet no Laumas teiktā es saprotu, ka tas ir tāds universāls līdzeklis, to arī profilaktiski lietot. Nu, jā, tas, protams, ka tad, kad sākās ugunsgrēks, tad labāk arī ir lietot, nevis domāt kaut kādas interesantas piegājienas, kā to labot, bet nu, es teiktu tā, ka es viņu lietoju jā, visu laiku. Un es arī ģimenei lieku lietot. Mums ir jāsāk ar sevi, un ar sevi mēs sākam ar ēdienu, mēs sākam ar sevis kārtošanu, ja mēs to daram ikdienā, tad īstenībā tas, ko var arī teikt, ka tās, kaut vai tā pati slimošana ir daudz, daudz mazāk. Jo tanī brīdī, ka mēs sakārtojam šīs zarnes, tad mums arī nelīp klāt tik daudz dažādu šīs saaugstēšanās un viss pārējās slimības. Tās visas lietas, ko mēs bieži vien gribam norakstīt uz kaut kādiem ļoti daudziem ārējiem faktoriem, kad mums nav tas vai mums ir tas un pa daudz tas, tas īstenībā viss sākās zarnu traktā un pēc tam smuki aizvijās uz visām pusēm. Un... Mēs varam izlīdzināt savu veselību cauri savu imunitāti, jo lūk mūsu imunitāte, ja tā saka, tēlaini dzīvo mūsu gremošanas traktā, un līdz ar to mazinās trauksmes, mazinām arī izdegšanas sindromu, uzlabo pašsajūtu, uzlabo garastāvokli, miegu un ļoti daudzas tādi faktori, kuri grūti novēršami, palīdz arī psihologa darbā, lietojot šīs gremošanas baktērijas. Tikko kā tirgū parādījās, lūk, šis produkts, kurā ir gan šie miljoni, gan arī šis spektrs lielāks. Ja? Vērojot jau tagad gandrīz vairāk kā gadu, savus klientus var teikt, ka tiešām šis preparāts dod rezultātu daudz, daudz ātrāk un efektīvāk. Lūk, es tomēr aizvien nesaprotu, kas man vairāk ietekmē zīmēm. Smadzenes man to iekšējo darbību, iekšējā darbības tās smadzenes? Nu, iekšējā darbības smadzenes. Tik vienkārši viss. Tas, ko tu ēdi, ietekmē tas, kā tu jūties. Arī sakojam līdzi, un šis ir lielisks veids, kā veidot to labsajūtu. Nu, mēs ar Signi mazu daļu no labsajūtas formulas šeit esam radījuši paši sev. Es domāju, ka tas būs labs ieteikums arī jums meklēt savu labsajūtas formulu. Tā nemaz nav tālu jāmeklē. Iespējams, tepat mūsos pašos iekšā.